Hei, kā šī? Mums beidzot izdevās atrast labāko kvalitāti pa mūsu naudu. Gremzāģi manā skatījumā. Tā kā resns puišals uz konfekti, tā kā bombas uz stikla pudeli, mēs skatāmies šodien uz Makita SP6000. Laižam! Vienkāršiem vārdiem runājot, šitai Makitai koncentrēts viss, ko tev varētu vajadzēt no gremzāģa un pa pieejamu ciparu. Starp visiem gremzāģiem, ko esi turējis rokā, viņš varētu būt kaut kur pa vidi, starp tiem, kas maksā lielu naudu, un tiem, kas nemaksā neko, bet arī tā atdevi ir tāda, kāda viņi ir. Šitas zāģis nav mans, es viņu vienkārši aizņēmos no pamatdarba tīri, lai notestētu, lai parādītu, kāds viņš ir, varbūt kā arī kādam jums noder, varbūt, ka mums sanāk tīri netīši konvertēt kādu no tiem cilvēkiem, kas saka, ka man tāds nav vajadzīgs un es nekādreiz vienmēr bez tāda izticis un es tāpat varu. Var jau, bet sasodīt ērti. Tīri pa stātiem. Makita SPS6000, 1300 vati. Viņš nav baigi jaudīgais, bet tā jauda pilnīgi pietiek. Ar šito tu mierīgi var zāģēt 3,8 skaldu virsums, pilnīgi bez piepūles. Protams, kā vienmēr ieteicams ir uzturēt asu disku, tāpēc, ka, tu saprati. Virsū viņam liekas 165 mm disks. Tu nepārklausies 165, nevis 160, tā kā vairumam festoļu un manam šepakam un visam pārējam, bet 165. Un, protams, kā redz, mums virsū stāv mūsu oranžais. Zāģi var sagāzt no -1 līdz 48 grādiem. Oriģināli, protams, ir stāvs 0, lai dabūtu -1, te ir viena ķepiņa un te ir otra. Ja tu viņus abas divas nospied, tad viņš paiet dziļāk un tu var dabūt savu -1 grādu. Paceļot augšā, viņš automātiski atkal lokojas. Tā tu viņu var aizbīdīt līdz 45, bet nospiežot podziņu, tu var dabūt 48. Pēc tam, kad podziņi jānoliek vietā pašam. Un vēl viņam ir feature. Nav jausmas, kāpēc tas ir atsevišķs griezulis, bet ļoti interesanti. Oriģināli viņš nefiksējās kaut kādos noteiktos grādos. Ja nemaldos, tā bija Milwaukee, bet būs jāapskatās. Bet, ja tev vajag, teiksim, populārs 22,5 grādus, tu vari pagriezt šo griezuli, un tad tu aizēji tikai līdz 22,5 grādiem. Protams, ja tev grādi kaut kā nesaskan, vai tev mainās kaut kāds gumijas biezums sliedē vai kaut kas tam līdzīgs, un tev vajag nedaudz pamainīt, pieregulēt grādu skalu, attaisot krustiņu skrūvu un vienkārši noregulējot skalu uz augšu uz leju. Fiksējās mūsu noliktā grāda kā jau visiem, gan priekšā, gan aizmugurē. Tas ir parasts griezulis. Un pēdi stabili, nekas neļodzās, un īstenībā šitie griezuļi, kas te ir visās malās, kas ir vienkārši uz parastām vītnēm, vienkārši griezuļi. Viss pa lielam ir vienkārši aizbrauc, kur tev vajag, piegriez, un viss. Tie arī vislabāk raksturo, man liekas, šito Makitu. Viņi vienkārši funkcionē, un tas ir viss. Pat tālāk, tieši tas pats, uzliekot Makitu uz sliedes virsū, piegriežot divus knibuļus, tu vari izdarīt tā, lai viņi nekustās. Ja viņas attais vaļā, viņi kustās brīvi, tu vari bišķiņ piegriezt, kamēr viņš jau precīzi stāv sliedē, nekustās un brīvi slied. Kas man šitam zāģim izmantojās burtiski katru reizi, kad es ar viņu strādāju. Pat cik pārsvarā darbs notiek ar laminātu, tas ir lamināts, laminātu virsums vispārējais, baigā feature tieši tāpat kā bija Milwaukee, viņam ir aizzāģa funkcija. Kā tas strādā? Pavisam vienkārši uzlikt zāģi kaut kur virsū, lai vieglāk parādīt. Ja mēs vienkārši nospiežam augšā šito pogu, gremdējam viņu iekšā, viņš aiziet cik dziļi mēs ir uzlikuši atdurīt. Tas viss notiek starp citu mehāniski. Burtiski atdurīt vienkārši aiziet līdz atdurei, ko mēs te uzlikuši. Un tieši tāpat mehāniski uztaisīt arī tā aizzāģa feature. Ja mēs iespiež šito pogu uz iekšu, tad mēs zāģi var nolaist tikai pāris milimetru augstumā. Tā atdurīt vienkārši ir citur. Viņi ir fiksēti, viņi nemainās tur no zāģa izmēra. Ja tu uzliks mazāk zāģa disku, loģiski, viņš vienkārši nekacēs līdz materiālam, Bet, godīgi sakot, kādam sadistam ir jābūt, lai uzliktu tik vienkārši un sasodīt ērti, ir uztaisīts, ka tu vari ar diviem pirkstiem viņu pavilkt uz ārā un jau zāģēt pilnā režīmā. Kā tas parasti man notiek? Viņš ir tik sasodīt ērts, burtiski iespied iekšā, sēd savu zāģējumu, pēc tam otrais pavelc ārā, zāģē otrais un viss. Man liekas, tas ir realizēts ritīgi labi, un šitā feature man nav ievīlusi. Zāģis ir pietiekami precīzs, viņam slied tieši tāpat pietiekami labi realizēta. Lai viņš nekur nenobraukt, ne pa sāni, nekur viņš nestaigā, sliede arī nekur nestaigā, viņi stāv tur, kur tu viņu noliec pirmo reizi, tu burtiski viņu neturēt ar roku. Kā jau visiem normāliem brandiem, te ir padomāts arī par diska nomaiņu. Diska nomaiņai seškārt tev visu laiku stāv iekšā rokturī, tu viņu ar viegli dabūt ārā,
un tikpat viegli ielikt atpakaļ. Viņi vienkārši nofiksējas un viss. Ja tev jāmaina disks, manam lētocim šepakam tev jātur zāģis pienācīga augstumā, tā, lai tu varētu caur šito te logu ievietot seškantu, vajadzīgajā vietā. Šim zāģim izdomāts diezgan inčīgi. Viņam te ir tāds griezuls, kuru tu vienkārši pagriezi un viss. Viņš stāv savā vietā. Tās bloķējas kā jau standartā, nospiežot pogu un manuāli nobloķējot vārpstu. Arī sasūtīt labi pārdomāts, tu vari nospiest to pogu, un nekas tev tajā augstumiem nelēkās. Un nebūs tā, ka šitas atliks vaļā un zāģis uzbrauks augšā. Tā ir izplatīta feature lētām firmām. Šepaks. Un tā, kad tu esi nomainījis savu disku, lai dabūtu viņu apakaļ vietā, vienkārši nospied pogu un palaid viņu apakaļ pozīcijā. Visu to esi gatavs atkal operēt. Oglītēm var tikt ļoti ērti klāt, viņš ir tepatās izvietots. Protams, ir pieejams arī brushless versijas bez oglītēm, ja? Un ir pieejama arī uz akumulātoru. Šitā ir lētākā, vienkāršākā feature, tāds, kāds man, protams, patīk, tāpēc, ka es vienmēr skatos uz savu budžetu, tāpēc, ka es esmu mazais uzņēmējs, man nav naudas, liek man mierā, nebļauz man. Un kabels. Kabels ir reāli feature. Pasies, kāds ir šī gumijots. Pavisam vienkārši viņš ir skaists, kvalitatīvs. Salīdzinot ar šepaku, kuram tas kabels viņš ir ciets. Saprot? Protams, arī opcija mainīt ātrums. Varbūt tas ir svarīgi, ja tu strādā masīvu koku. Šitā gadījumā mums viņš visu laiku stāv uzlikts uz maksimālo, tāpēc, ka, ja tu zāģē asas disku un maksimāliem apgriezieniem, pietiekam ātri var stumt, pietiekam ātri strādāt, un tie izrāvumi nebūs. Tā kaut kā. Tepat virsū ir rakstīts, ka te ir no 2200 līdz 6400 apgriezieniem minūtē, kas īstenībā nav daudz, bet strādā. Viss šitā zāģa būtība ir tāda, ka viņš ir pietiekami ērts rokā, ka tu viņu varētu turēt ar vienu roku. Nav gluži tā kā Milwaukee. Milwaukee reāli bija tā kā tāds skrūpistoli. Bet viņš nav arī tik milzīgs tā kā šepaks. Šitā absolūti visur ir gumijot rokturs, šeit ir gumijots rokturs, šeit ir gumijots rokturs. Un tev viņi pietiekami ērti turēt. Putekļu nosūkšana tu varēs pats pasīties, kā viņi strādā praktiskajā daļā. Man liekas, ka nosūkšana strādā ļoti sakarīgi. Es viņu izmantoju uz vietas objektos. Tas ir vienkārši uz vietas zāģējot visādas plīts un izlietnes, un līdz šim nav bijusi problēma. Skaits ir daudz mazāk nekā strādājot ar to pašu figūru zāģi. Tie, kas montē mēbeles kādu laiku, tie man sapratīs. Bet runājot par to, ir arī savu mīnus. Šitam zāģim nav nekādas aizsardzības pret sišanu atpakaļ. Tāpēc vienu virsmu es jau dabūju nopirkt par savu naudu. Tāpēc, ka vienkārši zāģējot, man sanāca, ka zāģis nedaudz pasit uz aizmuguru, un es 2 cm iezāģēju vienkārši virsmā, tur, kur to nevajadzēja. Līdz ar to dabūju virsmu vienkārši ņemt nost un mainīt pret jaunu, savu rēķinu. Putekļu nosūkšana loģiski ļoti labi strādā, ka tu esi iezāģējies pilnā dziļumā un vienkārši zāģē uz priekšu, tāpēc, ka viss tavs skaidrs tev met uz aizmuguru tieši uz putekļu portu un praktiski uz galdu nekā vispār nepaliek. Bet, kamēr tu zāģē aizzāģi funkciju, tās zāģītes tikai nedaudz iegrimst virsmā. Un līdz ar to diezgan daudz skaidrs metā apkārt. Putekļu ports griežās uz riņķi, tu viņu noliki kā tev vajag. Jā, tu neliec klāt putekļu sūcei, netīrels. Viņš skaidrs šauja aptuveni tajā virzienā, uz kura arī vērsts tas izmēģināts, tas reāli arī tā strādā. Vairums skaidrs tik un tā nāk ārā pa šito te portu, nevis kaut kur apkārt. Kas, kā jau teicu pagājušajos apskatos, tas ir galvenais pluss arī tieši gremzāģiem. Tas, ka tas skaidrs ir vairāk vai mazāk koncentrēts. Protams, ja tu slēdz klāt putekļu sūcei, darbs ir tiešām tīrs. To jūs redzat tūlīt praktiskajā daļā. Zāģim stāvot uz sliedes, ja tu gribēsi sagāzt viņu zem grādiem, viņš vienkārši krīt no viņas nost. Tāpēc ir mazs slēdzīts, ko nospiežot, viņš vienkārši nofiksējās sliedē. Bet zāģējot šitā tev loģiski jau vajadzēs turēt sliedi pie materiāla. Vai nu turēt, vai arī nopērkams speciāls klamps, kurus apakšā ieslidinās sliedē, vienkārši un nofiksē sliedi klāt. Zāģi var izmantot arī bez sliedes. Un tā arī īstenībā baigā feature, pa ko maketi padomājusi. Ja tev vienkārši vajag, cargai, 8 cm cargai nofilcēt galvnost. To arī sasodīt vienkārši uzdevīt, piemet savu speed square, šitā mali līdzem, un tu var šitā te arī mierīgi nozāģēt. Un, lai to ir vieglāk darīt, viņi uztaisījuši arī atzīmīt šita te
ar 0,5 un pusi bultiņu, lai tu redzētu, gar kurien ies tavs zāģa disks. Diezgan precīzi ir izmēģināts. Protams, atceries, ka ja tu zāģēs bez sliedz, tad augstums skala tev vairāk nederēs. Tad ir jāskatās jau pēc fakta. Es baigi gribēju parādīt salīdzinājumu tīri starp savu lēto šepaku un starp makitu. Reiz gremzāģim, jebkuram gremzāģim, tagad es to zinu, tagad es esmu gudrs, jebkuram gremzāģim, lai tu viņu varētu nogremdēt, tev ir jānospiež pogu un tikai tā tu viņu var iegremdēt iekšā. Šitam šepakam tā poga ir izvietota tā, ka tev ir ļoti liela amplitūda jātais, lai tu viņu reāli varētu palaist to zāģi. Makitai tajā pašā laikā. Burtiski tas ir spiediens, tie ir pāris milimetri. Un tas ir baigi nesvar. Vai tev ir jāpabīd viņš pa kaut kādu centimetru pusotru, vai vienkārši jānospiež podziņu un jau. Makita visā visumā viņi ir uztaisīti tik sasodīti ērti, ka pa šito naudu tu jau var izbaudīt tāds features, kāds ir dārgākiem zāķiem un kvalitatīvu. Un info, ko es neatradu pilnīgi nekur, tāpēc varbūt šitas varētu būt saistošs. Ja nu tu esi nopircis šitā te teiksim gremzāģi, un tu viņu gribi izmantot uz sakarīgas sliedes. Šepaka oriģinālā sliede, kā mēs noskaidroja pati pa sevi oriģināli no rūpnīcas, ir diezgan kakaina. Tu var izmantot makitas sliedi, bet ir mīnus. Tas ir šepaka zāģa disks, iet kaut kādu centimetru no šitās te maliņas. Galīgi nedara kaut kādam laminātam, bet, ja tu, teiksim, zāģē kaut kādu koku, tad jā, tev ir iespēja iepirkt makitas sliedi un likt uz viņu savu parasto lēto šepaka zāģi. Praktiskā daļa. Mums ir finierēta detaļa, mums ir 38 galva virsma, mums ir attēla Navarra, ciest nevar šito laminātišu drūpi. Un, protams, pašam beigam 50 mm osis. Mums ir joprojām tikpat skaists zāģējums. Zini, kā mēs darīsim? Mēs taisīs testu uz galdu, tā, lai mēs redz, cik daudz skaits ir palikuši pāri, tāpat, kā mēs darīja pagājušo reizi. Lamināts. Navarra. Pieņemsim, ka te mums ir viena līnija, te mums ir otra līnija. Sliede virsū. Un pats galvenais, ko es aizmirstu piebilst, ir tas, ka šitas galīgi nav asas disks. Šis ir man CMT oranžais, ko es burtiski vienu reizi aizsūtīju kādreiz asināt, bet es jau viņu zāģēju, viss, kas te saistīts ar laminātu, man viņš stāv virsū uz mani šepaka zāģi parasti. Tā kā, nu jā, pasies kāds tai smugs zāģējums ar visu to, ka viņš reāli ir neass. Bet viņš jebkurā gadījumā ir pietiekami skaists, lai tu viņu mierīgi varētu palaist kaut kur iekšā, neviens viņu neieraudzīt. Ja tu te nelīmē nekādu malu virsū, tad burtiski vienkārši paņem piefāzē. Un viņš ir vienkārši burvīgs. Un pirks to sanēgriež. Un skaidas. Skaidas ar sūcēju no šitā visa zāģējuma. Mums ir, lūk, šitas te daudzums. 38 mm virsma. Tūlīt mēs viņai nozāģis kaut centimetru nostāv, lai redzat, kā zāģis viņi tiek galā. Un pēc tam mēs jau nočikās vienkārši tur kaut kāds milimetrus divus, lai redzētu, vai tā arī opcija. Mēs tūlīt uzliks aso disku, ko es stāvu parasti. Skaisti. Mums nav izrāvuma ne augšā, ne apakšā. Zāģējums ir sasodīts skaists. Loģiski, tu nevar paņemt kaut kādu Altendorfu līdz uz objektu, bet šis te uztaisīs taisni skaists zāģējumu, pie kura vajadzības gadījuma tu pat reāli var pielīmēt arī maliņu. Taisīs klasisko gadījumu, ka tu liec virsmu vietā un tu nevari viņu ielikt vietā.
Un tev, teiksim, šitai galā ir pa nulēm, un šitai galā ir milimetrs, nu, pusotrs jāpaņem nost. Un arī to nav problēma izdarīt. Tas ir sasodīts svarīgi. Loģiski no šitiem te zāģējumiem, kur tu ņem milimetru nost, tev ir daudz lielāka skaita daudzums paliek pāri, bet tik un tā viņš ir darāms un, nu, tā izēja no reālas situācijas. Es tagad sāku domāt, varbūt man visus tos zāģējumus pārtaisīt ās zāģi. Kaut gan visticamāk, ka nē, tāpēc ka nevienmēr tu pats zāģēs ās zāģi, un ja tu redz, kā viņš uzvedas ar neās, tas būs daļa no apskata. Nu ko, mēs ir tikuši līdz masīvam. Masīvs 50 mm osis. Kā aizzāģa fīča nebūs baigi svarīgā. Uzliekam uz maksimumu dziļumu. Un, ko notiek? Mums ir pavisam nedaudz kaut kas bišķi uzdedzināts, bet tas tāpēc, ka tas ir disks, kas ir domāts vairāk laminātam. Bet pārējais zāģējums ir ritīgi gluds un skaists. Tas ir vienā piegājienā. Tas ir maksimālais reāli dziļums. Pats redzēja, te ir burtiski šitā te maziņa kārtiņa, kas nav nozāģējusies. Tas ir maksimālais dziļums ar vienu piegājienu. Un te man interesē tas, vai te ir manām tā līnija, kur dalījās divi zāģējumi. Bet, nu, es viņu vienkārši neredzu. Pamēģinās mēs piezūmot bišķi tuvāk, tā lai jūs var redzēt, cik ok ir tas zāģējums. Šitie visi zāģējumi, kā jau redzēja, tie bija ar putekļu sūcēju. Un pat zāģējot 50 mm biezos, skaidrs, nu, galīgi nav daudz. Tagad uztaisīs tīri vienu stūmienu, lai parādītu, kas notiek ar skaidām, zāģējot bez sūcēju. Redzēji? Tu redzēji, viņas lidoja smuki viss vienā virzienā. Reāli šitā te vieta joprojām viņa ir tīra. Un viss skaists lidoja tādā virzienā, kādā es noliku šito te ekrāniņu. Sasodīt skaisti, ne? Un kā redz, mums joprojām ir pavisam nedaudz piededzinājums tikai pašā sākumā. Tātad īsti rezumē par šito instrumentu. Šis, man liekas, ir tas ideālais, vienkārši ideālais kombo. Tas ir, ka tu pa savu naudu dabū labāko, ko tu vari dabūt pa savu naudu. Tāpēc, ka tev ir features reāli no dārgā gala, kas ir galvenais aizzāģis un precizitāte. Un tev ir ļoti draudzīga cena, kas šitai gadījumā tas nav nekas sponsorēts, neviens man neatbalsta, šitā nav nekādā veidā reklāma. Es burtiski šito rādu tikai tāpēc, ka es gribu parādīt un tāpēc, ka jums varētu noderēt. Tas te zāģis kopā ar sliedu maksāja kaut kas ap 340 eiro kopā. Tas ir viss kopā. Protams, tās vietas, kur internetā šito zāģi tirgoja, ir daudz, un es pats skatījos, citur viņš maksā ap 450, citur bija līdz kaut kādu 500 uzskrūvēts augšā. To sakot, es tur neesmu bijis, tas nav nekāds sponsor links, viņi pa mani vispār tādu neko nezin, bet es aprakstā apakšā atstāšu mājaslapu, kur es viņu pasūtīju, tobišķi, kur mēs viņu pirkām, un jā, tā mājaslapā tā bija labākā cena, kur šito te viltnieku varēja atrast. Vēl vienreiz atkārtošu, droši var uzmest acis, bet mana to nav nekāds sakars.
sakars. Es tikai vienkārši dalos ar informāciju. Vienkāršiem vārdiem par šito štrumu. Atceries, par garinātāju gāja runa. Es teicu, ka garinātāji, nepēc labāk to šepaku, nopērc piekrāja naudiņu, paņem makitu. Šitas ir tieši tas pats stāsts. Un, protams, atceries visu, ko es te stāstīju, visu, ko es te runāju un visu, ko es te rādīju, tikai mans subjektīvais viedoklis. Tā kā, ja tu domā savādāk, nekautrējies un droši apakšā komentārā uzrakst, ko tu pa visu šito domā. Video nobeigumā gribēju pateikt, ka ap šo laiku bija jāiznāk sērijai par ļoti lielu mēbeli, kur es tikko pabeidzu. Bija ritīgi interesanti, un tā bija līdz šim masīvākā mēbele, bet gadījās reāls starpgadījums ar atmiņas karti. Tā kā visticamāk to sēriju jūs redzēs kaut kāds pastarpināts kadrs, kur man ir palikuši. Pilnā epizode, diemžēl, no tā nesanāks. Līdz ar to kaut kāda nedēļa reāla staigāšana, trīskāja apkārt un filmēšana ir vienkārši zudus. Bet labā ziņa, ka mums ir prātā tāda eksperimenta, ka maz neliekas. Tā kā turies, būs interesanti. Katrā ziņā, ja tu vēl neesi paspējis to izdarīt, droši nospied laiku, abonē kanālu un tiekamies nākamajās sērijās. Droši piesako arī pārējiem maniem sociāliem tīkliem, TikTokā, Instagramā un Facebook grupā. Arī reizēm šis tas parādās. Ar jums bija Rudolfs un tiekamies nākamreiz.